Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā brīdī mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam 130. Psalmā, kur tā ir rakstīts. No dzelmes saucu, Tev mans kungs. Kungs ieklausies manā balsī, lai dzird Tavas ausis manu gaušanos. Kungs, ja Tu skaitītu mūsu apgrēcības, mans kungs, kurš gan pastāvētu, taču Tu mēdz piedot, tādēļ Tevi bijā. Es gaidu kungu no visas sirds, uz viņa vārdu es ceru. Es gaidu kungu vairāk nekā sargi rītu. Ceri Izraēlu uz kungu. Viņā ir žēlastība. Tik daudzus viņš izpircis. Viņš izpirks arī Izraēlu no katras apgrēcības. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums pārdomāt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam, esi mūsu vidū ar Tava gara klātbūtni. Un ļauj mums katram satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kristīgajā kontekstā laikam ir tikai viena tēma, par kuru nav iespējams runāt un domāt pārāk daudz. Un tā ir tēma par piedošanu. Lietas būtība jau it kā ir ļoti vienkārša, reizē arī ļoti nozīmīga. Mēs varam sacīt, ka kopējā Bībeles vēsts, it īpaši jaunās derības vēsts, ir tāda, ka cilvēks attiecībās ar Dievu nevar paļauties uz kaut kādiem saviem nopelniem vai svētumu, vai cerēt, ka mēs nu būsim tik pilnīgi un perfekti, ka Dievam nāksies mūs atalgot. Bet, ka tas vienīgais ceļš, kā mēs īstenībā varam Dievam tuvoties, kā mēs varam atrast iekšēju mieru, arī domājot par savu dzīvi, ir gluži vienkārši izlīgums un piedošana. Jā, it kā vienkārši nemeklēt attaisnojumus, nemēģināt apklusināt savu sirdsapziņu ar kādiem solījumiem, ka nu pat gan es dzīvošu savādāk, necensties arī kaut kā izpelnīties Dieva mīlestību, bet kā reiz saprast, ka tas nav iespējams, un pieņemt to, ko Dievs ir licis mums teikt, ka Viņš nāk mums pretī. Viņš ir gatavs piedot un būt ar mums kopā. Un kaut arī to ir vienkārši pateikt. Tiemžēl kādreiz ir vajadzīgs ilgs laiks, lai mēs to piedzīvotu. Un vēl vairāk, lai mēs tā īsti saprastu, kāpēc kristietība tik daudz runā par piedošanas tēmu. Jo lietas būtība ir tajā, ka piedošana, šī ideja par to, ka dažas lietas dzīvē tu nevari nokārtot nekā savādāk. Kā lūdzot piedošanu un saņemot piedošanu. Ir absolūti ģeniāls koncepts, kas īstenībā, jūs man neticēsiet, bet nav raksturīgs lielākajai daļai no pasaules uzskatiem, kādus mēs pazīstam. Pamatā cilvēki par lietām domā savādāk. Mūsos ir dziļi iesakņojies priekšstats par to, ka šajā pasaulē nekas nenotiek tāpat vien, Tas nozīmē, ka par visu ir jāmaksā, visam ir sava cena. Un saprast, ka dzīvē ir iespējama patiesa piedošana, ir viena no lielākajām, neparastākajām cilvēka pieredzēm. Bet ar šo vārdu piedošana tiek pateikts vēl daudzas citas svarīgas lietas, kuras es gribētu arī šajā vakarā pieminēt. Jo redzēt tieši Šis priekšstats par to, ka mums ir dot iespēju meklēt Dievu un piedzīvot viņa žēlstību. Ļauj mums izdarīt ļoti svarīgu
atziņu vai saglabāt svarīgu atziņu. Proti, ka Dievs no vienas puses tiešām, kā arī Bībele to rāda, ir ļoti prasīgs pret mums. Un reizē viņš ir absolūti pieejams. Ja jūs uzmanīgi klausījāties, nu pat dzirdētajos psalma vārdos, tur bija viena tāda interesanta rindiņa. Vecajā tulkojumā tā skanēja tā, pie tevis ir piedošana, lai tevi bīstas. Un mūsu jaunajā tulkojumā bija sacīts, taču tu mēdz piedot, tāpēc tevi bijā. Es nezinu, vai jūs to dzirdat, bet pirmā brīdī tā liekas pretruna. Ja jau Dievs ir piedodošs, vai tad tam nevajadzētu mūsu bailes mazināt? Kāpēc tiek sacīts, tu mēdz piedot, tu piedod, lai tevi bīstas, vai tāpēc tevi bīstas? Iznāk, ka piedošana tiek dota tāpēc, lai mēs būtu vēl vairāk mudināti savā dzīvē mainīties. Un tā ir galvenā atziņa, gan psalmos, gan citās rakstuvietās, ka Dievs ir vienlaikus piedodošs un vienlaikus prasīgs. Un šie divi aspekti cilvēka dzīvē ir ārkārtīgi svarīgi. Jo redzēt, ja Dievs mūsu apziņā ir tikai prasīgs, ja mūsu dzīvē nav īsta žēlstības, bet visu mēs nopelnam. Tad lielākajā daļā gadījuma Dievs mūsu apziņā ar laiku kļūst nepieejams. Jo tikai retajiem izdodas attīstīt tik spēcīgu gribas spēku, lai varētu vienā rāvienā atrisināt visus savus ētiskos konfliktus un dzīves vājos punktus. Un ja mēs patiešām Dievu izjūtam tikai kā tādas dzelžainas atmaksas instants, tad jau ar laiku mums ir skaidrs, ka lielā iespēja tomēr nav izmantot, jo dzīvē man ir vairāk kļūdu nekā tās pareizības. Un līdz ar to kopējais lēmums pēc tiesas un taisnības par mani nevar būt pārāk labs. Tāda pārmērīga Dieva prasīguma uzsvēršana rada vainu farizējus vai ļoti izmisušus cilvēkus. Tikai mazliet akls, Un savā ziņā paštaisnas cilvēks var iedomāties, ka viņš ir sasniedzis pilnību. Ja cilvēkam izdodas sevi šādā veidā pārliecināt, ka es esmu svētāks nekā citi, es esmu pilnīgāks nekā citi, jo lūk, es lietas daru pareizāk, tad mūsu priekšā ir tas, ko Bībele sauc par farizeju. Par cilvēku, kurš ir ļoti labās domās par sevi un kā likums nepārtraukti kritizē, tiesā un nosoda citus. Jo tas ir vienīgais veids, kā viņš var šo mītu par to, ka ir pārāks par citiem, var saglabāt. Bet ja cilvēks turpretī ir daudz maz reāls un skatās uz savu dzīvi daudz maz godīgi, tad parasti tā runāšana par morāli īstenībā mūs sāpīgi skar. Mums nākas konstatēt, ka pilnība ir tālu, Un tad ļoti daudzos cilvēkos ir liels izmisums, kas var novest vainu līdz bēgšanai dažādās dīvainās garīguma formās vai pat arī līdz pilnīgam ticības noliegumam. Jo tu vienā brīdī saproti, te visu laiku tiek krāmētas man plecos lielas nastas un es nespēju tās panest. No otras puses, ja visu laiku tiek uzsvērts tas, ka Dievs ir pretīm nākošs un pieejams, Tad savukārt var izveidoties situācija, kur cilvēkā pazūd īsta motivācija savā dzīvē augt un pilnveidoties. Jo viss tik un tā beidzas labi. Dievs ir pielaidīgs, viņš jau ir tāds labs, viņš jau neko īpaši no mums negaida, viņš visu piedod. Un tad, kad mēs šādā kontekstā to pasakam, tad tā nav īsta piedošana, par ko ir runa. Runa ir par šādu pielaidīgumu, kur Dievs vienkārši ignorē to, ko mēs daram. Viņš neredz mūsu daudzās nesakārtotās lietas. Ja cilvēkam tā tiek mācīts un ja viņš tā lietas redz, viņš riskē daudz
vieglāk un vairāk ļauties dažādiem īsiem mirkļu impulsiem, kuri pakāpeniski tad viņu mudina nevis augt, bet atslāpt un drīzāk laisties lejā nekā kāpt augšā. Jo izaugsme vienmēr ir piepūle. Bet kāpēc man pūlēties, ja es zinu, ka viss tāpat būs labi? Un īstenībā, visa tā runāšana par to, ka man manā dzīvē vajadzētu kaut ko mainīt, ir pilnīgi lieka. Saliksim rokas kopā un gulēsim tālāk. Tāpēc senie kristīgie autori sacīja tas, kurš saka, ka Dievs ir pielaidīgs pret ļaunumu, nodara nepārredzamu postu sev un citiem. Daži mūsdienu farizeji to lasa kā mudinājumu jā, atteikties no piedošanas sludināšanas. Viņi vēlās cilvēkus biedēt, uzsvērt šo Dieva prasīgumu. Kaut gan patiesībā šis teiciens nozīmē to, ko ir ļoti svarīgi saprast. Dieva žēlastība pret mums nenozīmē, ka mēs nevaram paši sevi izpostīt. Paši savu dzīvi apdraudēt. Redziet, sākumā mums liekas, ka tas ir Dievs, kurš kaut kā varētu mūs sodīt un darīt mums ļaunu, ja mēs, lūk, nemācēsim uzvesties. Bet mūsu problēma jau nav Dievs. Mūsu problēma ir tas, ko mēs daram. Un tas, ka Dievs ir absolūti pieejams, ir pilnīga taisnība, bet tas nenozīmē, ka viņš var akceptēt tādu rīcību, kas nāk par postu pašam darītājam vai cilvēkiem, kas ir viņam līdzās. Un tas iemesls, kādēļ Dievs pret to iebilst un mūs aicina to nedarīt, ir, ka viņš negrib, ka mēs nozāģējam to zaru, uz kuru mēs paši sēžam. Jo sanāk tā, mēs lūdzam no Dieva, lai viņš mūs svētī, lai viņš mums palīdz, lai viņš mūs izglābi. Bet paši mēs darām visu to, lai savu dzīvi apdraudētu, ievainotu un izpostītu. Lūk, tāpēc arī tas nav īstais ceļš sacīt, ka Dievs ir piedodošs un tas tagad nozīmē, ka mēs varam darīt visu, kas mums ienāk prātā, jo viss būs labi. Lūk, tāpēc šis ļoti svarīgais koncepts – piedošana. Piedošana šī vārda īstajā nozīmē, nevis tajā pielaidīguma nozīmē, bet izlīguma nozīmē, par spīti tam, kas notiek. Jo tikai piedošana savieno šīs divas lietas. Tā mums visu laiku atgādina, ka izaugsme ir absolūti nepieciešama, tiek no mums gaidīt, tiek no mums prasīt. Mēs nedrīkstam stāvēt uz vietu. Bet vienlaikus tā apliecina, ka patiešām, neskatoties uz to, ka mēs neesam tādi, kādiem mums vajadzētu būt, Dievs ir mums pieejams. Šajā pašā brīdī, kamēr mēs esam vēl ceļā un procesā. Un atkal no vienas puses tā ir kā ļoti vienkārša, bet ļoti nozīmīga pedagoģija. Tikai ir ļoti labi jāmēģina satvert to, kas te ir mēģināts pateikt. Kam vienlaikus ir patiesi abi divi šie apgalvojumi, ka mums ir visiem spēkiem jāpretojas tam, kas ir aplams un postošs, un no otras puses Dievs mums dāvina savu klātbūtni jau šajā mirkli, ja vien mēs to meklējam un pievēršam tai uzmanību. Tas mērķis, ko Dievs grib sasniegt, ja tā drīkst teikt, ļoti spilgti parādījās lasījumā no Jāņa evaņģēlija. Kur bija stāsts par kādu cilvēku, kas ir pieķerts daram grēku. Un tad, kad pārējie nāk un prasa no Jēzus, lai viņš izteiktu savu nosodījumu, viņš saka, kas no jums ir bez grēka, lai met pirmais akmeni. Un tik daudz cilvēkiem pietiek sirdsapziņas, lai viņi saprastu, ka šajā brīdī neviens nav gatavs pirmais mest akmeni. Un viņi aiziet. Jēzus paliek viens ar šo sievieti, un tad viņš viņai saka ļoti zīmīgus vārdus. Arī es tevi nepazudinu.
ej un nedari vairs tā. Un ļoti nozīmīga ir šī secība. Viņš vispirms viņai piedod un tad aicina mainīties. Nevis viņš saka tā, negrēko vairs un tad arī es tevi nepazudināšu. Viņš saka pilnīgi otrādi. Viņš saka, es tevi nepazudinu, tāpēc nedari pati sev to, kas tevi iznīcina. Redziet, tā piedošana, ko mēs svinam katrā dievkalpojumā, tā žēlastība, uz kuru mēs balstamies, nav domāta tam, lai mēs noniecinātu grēka nopietnību. Tā ir domāta tikai vienam mērķim, lai mēs varētu vienmēr atjaunot savas attiecības ar Dievu. Par spīti visam, kas ir bijis un noticis, mēs viens otru neatstumjam. Dievs neatstumj mūs, mēs neatstumjam citus cilvēkus. Tas ir, ko nozīmē piedošana. Un tāpēc, lasot šo psalmu, kas ir tāds grēku nožēls un reizē pateicības psalms, galvenais uzdevums ir mums katram uz mirkli pārdomāt arī savu dzīves stāstu, savas iekšējās cīņas. Jo, redziet, ir ļoti reti cilvēki, kuri patiešām nezina to, ko viņi dara nepareizi. Daži kristieši tā pasniedz lietas, it kā cilvēkiem būtu milzīgi jāstāst par viņu grēkiem. Īstenībā dzīve pati mums ļoti daudz ko iemāca. Mēs tīri labi zinām, kuras jomas ir tās, kurās vajadzētu daudz ko mainīt un uzlabot. Mēs zinām, ar ko mēs sevi apdraudam. Bet ko mums ar to iesāk? Un tad raksta saka, tas, ar ko mums ir jāsāk ar šo piedošanas apziņu. Ar šo apziņu, ka mums ir iespēja jau šajā pašā brīdī atrast izlīgumu ar Dievu, kur Dievs mums saka apmēram sekojošu lietu. Viņš saka, nedomā par to, kas ir nokavēts, kas ir bijis, ko tu esi palaidis garām. Nāc tagad. Nāc un sāc un rīkojies. Un nebaidies par sakām, tās mēs dalīsim kopīgi, es tev palīdzēšu. Nebaidies, aizmirsti visu, kas ir bijis. Atceries, ka tu esi vērtīgs un mīļš. Un rīkojies tā, lai tavā dzīvē būtu svētība. Ļoti daudzas lietas mēs savā dzīvē tā arī nekad neizmainam, tāpēc, ka kādā brīdī mums liekas, ka jau nav vairs vērts mēģināt. Iepriekš mums tas nav izdevies, nu, droši vien neizdosies arī tagad. Bet tā nav taisnība. Katrs brīdis, kad mēs ejam pareizā virzienā, mūs attālina no kādas kraujas malas. Un tas ir otrs aspekts. Atceries par to, ka pēc Dievs tevi aicina uz pārmaiņām. Tas ir tāpēc, ka tev jāsaprot, cilvēkam līdzi viņa dzīvē nāk tikai viņa rīcības, viņa lēmumu sekas. Nevis emocijas, nevis tās cīņas, kas notiek tavā dvēselē, kamēr tu nonāc pie lēmuma. Tas paliek. Piemēram, kad mēs cīnamies ar kādu kārdinājumu, nedarīt to, ko mēs paši atzīstam, ka mums nevajadzētu to darīt, vai darīt to, ko mēs saprotam, ka vajadzētu darīt. Tad, kad mēs tur iekšēji cīnamies, tā, protams, ir milzīga cīņa, un mēs esam emocionālā spriedzē. Tad, ja mēs pakļaujamies savam kārdinājumam, mūsu spriedze atslābst. Bet, kas ir interesanti, arī tad, ja mēs ilgstoši nepakļaujamies tam, arī tad ar laiku dzīvē lietas nomainās, un tā milzīgā cīņa kādā brīdī atslāpst. Tas varbūt nenotiek uzreiz, bet, ticiet man, pēc kāda neilga laika, pēc mēneša vai gada vēl jau vairāk, mēs pat neatcerēsimies, ka tajā konkrētajā datumā mēs tur vakarā sēdējām un mēģinājām saprast, kas mums ir jādara. Jo emocijas nāk un iet. Tās aizmirstas. Mēs par tām nedomājam īpaši ilgi, kad tās ir pagājušas. Jā, mēs atceramies, ka bija grūti. Bet īstenībā šobrīd ir tā, kā ir šobrīd. Ja mēs jūtamies labi,
tad visi pagātnes kreņķi mums liekas pēkšņi ļoti tālu prom. Bet tas, kas mūs vienmēr pavada, ir mūsu izvēļu un mūsu rīcības seka. Lūk, to mēs varam kā gribēdami mēģināt aizmirst, bet tur jau nav stāsts par mūsu aizmiršanu. Tur ir stāsts par to, kas reāli šobrīd notiek mūsu dzīvē, mūsu izvēļu dēļ. Emocijas nāk un iet, bet rīcība atstāja pēdas. Tieši rīcība. Gan darbos, gan vārdos, dažkārt arī pat domās un attieksmē. Un redziet, tagad jūs varat varbūt saprast, ka pēc Bībelē tik bieži tiek liekts liels akcents tieši uz baušļiem, uz baušļu pārkāpšanu vai ievērošanu. Mēs varētu jautāt, bet vai te nebūtu svarīgāk runāt par mūsu iekšējām pieredzēm, par mūsu iekšējām sajūtām, vai mēs nekļūsim par farizejiem, ja mēs tik ļoti būsim nodarbināti ar tām ārējām, ar tām baušļu lietām. Bet redziet, runa nav par āršķību. Bet Dievs mums saka vienu lietu. Tas, ko tu šobrīd jūti, pāries, bet tas, kādu lēmumu tu būsi pieņēmis, ar tā sakām tev būs jāsaskaras, nedari to, ko nevajag darīt. Dari to, ko tu zini, ka tev ir jādara. Redziet, tas nāk mums līdzi, neatkarīgi no tā, kas vēlāk ar mums notiek. Un tāpēc tas ir tik svarīgi. Tāpēc ir vērts tiešām par to domāt. Un tā īstā gudrība ir, ka mēs nonākam pie atziņas, ka Dievs pat tiešām ir absolūti labvēlīgs pret mums. Viņš patiešām mūs absolūti pieņem un iedrošina tādus, kādi mēs esam šobrīd. Mums katram nekas nav jāizdara, lai mēs varētu sākt it kā pilnīgi no jauna. Bet, ja mēs savas izvēles neizdarīsim, tad šim lielajam Dievu piedāvājumam būs maza nozīme. Jo tas, ka mēs esam nomierinājuši savu sirdsapziņu, ir viens. Bet tas, kādas izvēles mēs izdaram, tam ir nozīme. Un es tīri labi zinu, ja godīgi, kas man būtu vai nebūtu jādara. Un tas ir labi, ka Dievs neļauj man iegrimt ilūzijās, ka viņš nav pielaidīgs un viņš nesaka, dari vien, kas tev ienāk prātā, ka tikai labi jūties. Nē. Viņš neatlaidīgi mūs skubina darīt to, kas nesīs svētību un nedarīt to, kas postīs mūsu dzīvi. Un viņš saka, pat ja tu nevarēsi tagad izmainīt visu, nu vienu soli tu šajā brīdī taču vari spēt. Atceries, ka es esmu kopā ar tevi. Un pamēģini, no šī brīža, nu pamēģini izdarīt to izvēli, kas ir pareizi. Viņš mani pieņem un iedrošina, viņš man pasaka, ir vērts. Un tad viņš man saka, katrs solis, pareizs solis. Nekad nepaliks bez labajām sakām. Tāpēc ir vērts censties. Tāpēc ir vērts apzināties piedošanas spēku, kas saka, nav labi, bet var būt labi. Dievs ir kopā ar tevi jau tagad. Uzticies viņam. Dari to, ko viņš tev saka. Un tu redzēsi, kā tavā dzīvē atvērsies svētības avoti. Un tava dzīve mainīsies. Tev nekas nav jāgaida, tu vari sākt šajā pašā brīdī un šajā mirklī. Āmen.